Mani sauc Gaspars Stupelis. Es nodarbojos ar motokrosu blakusvāģiem. Jā, nu, kādam tas ir sūds, kādam tā ir dzīve. Ja kāds man dzīvi sauc par sūdu, okei. Priekš manis motokrosis ir daudzu, ļoti daudzu sporta veidu salikums vienā sporta veidā. Tur ir adrenalīns, ātrums, lidojums, kas daudzos sporta veidos nav. Izturība, spēks, reakcija. Tas ir, jā, manuprāt, daudzu sporta veidu salikums. Tāpēc priekš manis viņš arī ir tik interesants, un tie cilvēki, kas viņu nav pamēģinājuši, vai domā, ka mēs vienkārši vizinamies tur pa apli, un tas vienkārši ir tāpatās pavizināties emociju, tad noteikti uzrakstiet man, piezvaniet kādreiz, un varam saorganizēt pamēģināt, lai tās domas pamainītu. Es piedzimu 7. jūlijā Cēsīs 1982. gadā. Mēs izdzīvojām visus tos mopēdu gadus, ričugu gadus un mopēdu gadus. Man bija gan Gauiņa, gan Delta, ar kuriem, kas arī tajā laikā likās kā moči. Tētis privatizēja Vecpiebalgas motokluba vecās darbnīcas. Un tur bija moči, un kad tētis palēda savu blakusvāģi, tad man brālēns vispār ieskrēja pļavā iekšā un no skaņas. Es tā kā mēģināju to neizrādīt, bet tā skaņa nebija patīkama, un viņa gāja caur kauliem, teiksim tā. Nevar teikt, ka viņš bija ļoti labs sportists. Nevar tā teikt. Viņš bija karatē, jā, viņa gāja, man liekas, vēl kaut kas, jā. Bet tad, kad tu viņu palūdzi aizbraukt uz krosu vai uz vieglatlētu, tad, kad viņš tur bija aizbraucis, viņš izlika sevi visu. Un tad viņš skolotēm teica, skolotēm, es darīju visu, un es vairāk nevaru. O tā ir tā starpība starp tiem. Cits aizbrauc tikai tāpēc, lai nokavētu stundas, piemēram, jā. Bet viņš aizbrauc, tad viņš atdeva sev visu. Tajā, ko viņš darīja, to viņš darīja visu maksimāli. Manā agrā bērnībā mēs augām vienā ģimenē. Es, brālis, Edijs, mamma un tētis. Tad bija kāda diena, kas man spilgti palikas atmiņā, kad brālis bija atradis kaut kādus ģimenes dokumentus, kur viņš jau bija tādā apzinīgākā vecumā, kur viņš redzēja to, ka viņam ir cits uzvārds un ka viņam ir cits tēvs. Tad priekš manis tas bija liels šoks. Mani vecāki izšķīrās, un man divreiz nebija jādomā, kad es gribu un gribēšu palikt dzīvot ar tēti kopā, kas, manuprāt, ir diezgan netradicionāls gājiens, jo parasti visi tomēr aiziet mātes virzienā, bet jā, es nezinu, kāpēc man bija tāds lēmums, man tētis bija, joprojām ir liels elks, un kāda tur bija tā ēst gatavošana vai drēbju mazgāšana vai mājas tīrīšana vai viss pārējais, tas bija pa lielam viss uz maniem paša pleciem. Jā, tādos jaunības vidusskolas gados. Un tā 10. klase bija ļoti, nu, ļoti tāda smaga, kāpēc, kad, nu, kā tas rakais pusauģu labes vecums, ja? Un tā spurināšanās pretī, to stundu, pirmo stundu kavēšanu, tas viss bija. Tā arī bija, ja kā viņš saka, tur varēja visādi būt. Man bija svarīgāk aiziet uz treniņu, aiziet ar čomiem uzspēlēt galdu tenisu vai kārtas uzspēlēt. Un jā, nosačkot droši vien visu, ko var nosačkot. Es skolā neiemācījos valodas. Viss man ir tīrs, viss man ir sagatavots, bet
tieši tās plēvītes vai to starta plēvīti, agrāk bija ruļu brilles, tas viņas uzliku tieši pirms brauciena. Tas man tāds mazs rituāls, kad es tā kā nolienu un sagatavoju tās brauciena brilles. Jā, bērnībā, kā jau liela daļa latviešu, es biju liels Sērģa Rasmaņa fans. Man bija mājās pie gultas no avīžu izgriezumiem nolīmēta visa siena ar viņu bildēm. Bija Cēsu rajona Druviņas avīze, kur mēs laukos dzīvojot gājām pirmdienā uz paskastīti pēc avīzes. Un tā bija vienīgā lieta un pirmā lieta, no kuras mēs uzzinājām, kā Sērģim un Rasmanim gājas pret Vilemsenu. Jo tas bija tas laiks Sērģis pret Vilemsenu cīņas. Un, jā, es biju liels fans. Un, protams, ka es gribēju būt tāds kā viņi, bet tas solis bija tik milzīgs un tik tāls, ka es pat nespēju kādam to stāstīt vai pat sev tā kā īsti ticēt, ka man tas izdosies un ka es tur varētu būt kādreiz. Can we take a picture? Yeah, sure. This is it, book. Mana tā būtība, manuprāt, ir tas, ka es vienmēr esmu tāds baigīs pītīgais bijis, ja kaut kas nāk baigi viegli, tad tas varbūt tās man nav interesanti. Kantēšana, manuprāt, ir viens no grūtākajiem sporta veidiem pasaulē, un tas man izaicināja. Nu tad lai starts tā kā bildē, labos braucīņos. Un finišs vēl, un finišs. O, tas pats par sevi. Ja kāds saka, ka tu nevari izdarīt to, tad es mēģinu pierādīt, ka to var izdarīt. Un tāpēc arī varbūt tas ir tas blaksvāģu motokrosis, kur tik daudz neloģikas un tik daudz grūtību ir. Bet es eju tam cauri un droši vien, ka dzīve man arī daudz ko iemācījus līdz ar to. Ar visām šīm problēmām un nebūšanām un trūkumu. Varbūt tās ir daudz rūdīdāks. Es. Tas bija 2000. Gads. Mēs arī savā, varētu teikt, stulbībā maška domājām, ka mēs arī kļūsim par tiem pasaules čempioniem un kāds mūs ievēros, jo mēs arī braukājām uz dažiem tiem pasaules čempionātu posmiem arī. Lai nu kā mēs tur kaut kā kvalificējāmies tenīs Beļģijās un tad mums nebija tā, ka mēs vienkārši braucām tikai savam priekam. Mēs trenējāmies, mēs bijām gatavi tur mazām naudām, tur mēs dzīvojām pie mana tēva, mēs blaks tur lielajam parkam gājām skriet. Mums pat īsti nebija botas, ko kājās vilkt, bet mēs bijām gatavi tur skriet pa tiem kapiem. Un, gluži tas nebija tā, ka mēs braucām tādam savam priekam. Jau otrā sezonā, kad mēs braucām, tad jau mums bija tāds mērķis. Domājām, tiksim pasaules čempionātā 15-niekā. Tad iedomājos, ka mēs tur aizbraucām uz diviem pasaules mačiem. Ja? Tad vienīgo kantētāju, ko Viljamsens bija ievērojis, tas ir Kaspars, ka viņš grib viņu paņemt savā bleķinē. Jo viņš tik tiešām nenormāli centās, lai mums nebija tas ātrums, bet tur kantētājs jau nestāv, viņam ir nenormāli liels darbs. Viņš to darbu var izdarīt. Tas mots tur ir nepārtraukti jāvelk, jārauj, ja? Un viņš to var izdarīt. Man liekas, ka pats pirmais cilvēks, ko es atminos, kas tik dziļi kantēja, bija Svens Verbrugge. Tas bija mans, varbūt tās Elks līkumos. Rasmans vārds man bija Elks lecienos. Sāku tos labos līkumus kantēt. Man Štelle, Modrs un Modra tētis
mācīja to darīt, lai es daru to dziļi, kad vienmēr ir jākantē dziļi labajos līkumos, ka jāliecās maksimālu dziļu zemē, lai braucējs var ātrāk izbraukt līkumu. Tā es sevi visu laiku mācīju. Un lielie vīri bija to pamanījuši, kad es to daru savādāk kā citi, vai arī cenšos vairāk to darīt nekā citi. Un es domāju, ka tas arī 2003. Gadā, kad es sāku ar Vilemsenu braukt, bija liels iemesls, kāpēc viņš mani izvēlējās, jo es arī, varbūtās nebraucot pa pirmajām vietām, biju diezgan centīgs blakusvaģī. Varbūtās citreiz pat pārcentos, bet tāda bija tā mana vēlēšanās būt labākam katru reizi, kad es braucu. Es nesaprotu, kur tam cilvēkam ir tā motivācija caur visiem laustajiem locekļiem piecelties un iet tālāk. Es nesaprotu to. Es tagad saku, man reku zosādi ir vienkārši. Es tādu cilvēku neesmu redzējis. Kā es saku, ja mums visi sportisti būtu tādi kā viņš, tad mums būtu daudz vairāk pasaules čempioni un olimpiskie čempioni. Un varbūt pat ne tikai sportā, varbūt pat, kaut kādā citā tur, kultūrā, politikā, ja būtu tik mērķiecīgi cilvēki, tad iespējams mums būtu nedaudz labāki, ja mēs būtu visās jomās. Bet tas ir arī nenormāls upuris. Tas ir nenormāls upuris. Viņam nekā cita nav. Un ja visi mēs pārējiem mēģinam tur izbalansēt un atrast līdzsvaru starp to un tūkstots citām lietām, mēs tā kā nekur īsti neesam labi. Bet tas čalis ir labs, bet tajā vienā jomā, bet nekā cita viņam nav. Manuprāt, mēs mūsdienās apmaldamies, vai mēs skrienam pēc naudas, slavas un visa pārējā, vai mēs mīlam to, ko mēs daram. Šajā gadījumā, lai cik arī man tas sporta veids nav darījis pāri, es joprojām viņu mīlu un ne katram cilvēkam ir iespēja darīt to, kas viņam ir sirdī tūs un to, ko viņš mīl. Man liekas, mūsdienās liela daļa sportistu ir apmaldījušies tajā pašā laikā. Mēs aizmirstam, kāpēc mēs sākām pirmo reizi bumbu mest grozā vai uzspert pa bumbu vai uzmīt pirmos medaļus. Tas bija tāpēc, ka mums gribējās to darīt un mums tas patika. I always watched the videos of Christos Ergis in the time. Around 2000, Thomas Cirul made that movies always, and we could buy that at one particular place in Lommel. We could buy that videos. Came from Latvia. I was this big. We go with my father to there, to that place from Sheep, and we buy that video and that we watched over and over and over again. And from that I learned some Latvian words, but nothing more like Pusmos Pasals Championats. Tiklīdz es šogad esmu kādu kļūdu pieļāvis un viņa tiek uzfilmēta vai kaut kur parādīta, tā ir teiciens, jā, viņš jau ir vecs, viņš jau nevar vairāk, bet uz doto brīdi mēs esam tie, kas ir čempionāta līderi un mēs esam tie, kas ir uzvarējuši visvairāk braucienus. Un, ja kāds var labāk, lūdzu. Starts nav mans mīļākais motokrasa mirklis. Tur ir 30 ekipāžu pirmais līkums un, manuprāt, tā ir gaļas mašīna, kurai tev katru reizi ir jāizbrauc cauri. Kādam tas ir dievs, kādam tas ir kaut kas cits. Man tas ir, jā, kaut kāds sargs.
es pārmetu sev krustu, uzsitu trīs reizes pie sirsniņas pusē un nobičoju sev kulaku. Un uzmiedzu ar aci debesīs, lai man šis brauciens būtu drošs un mani kāds sargātu. Kad parāda 15 sekundes, tad es vienmēr braucējumu uzsitu pa kreiso sānu. Parāda 5 sekundes, tad pilnīgs fokuss ir uz priekšu, uz startu. Un visi, jā, dod pilnu gāzi un lec pāri barjerai. Un... Principā tas starts ir tāds ātru lēmumu pieņemšana. Vai nu tu ej uz visu un mēģini būt pirmais tajā līkumā, vai nu tu norausties, vai arī tev nesanāk kaut kas. Un tajā brīdī, ja tev nesanāk, tad labāk ir aizbraukt droši līdz tam pirmajam līkumam, nekā ar kādu saķerties un uzmest kūleni, un tev kāds uzbrauks virsū. Un tad nākamā lieta, to visu saliekot kopā, ir perfekts aplis. Un tos apļus atkārtot vairākas reizes. Un tas ir tas perfektais brauciens. Ja tu izbrauc apli bez kļūdām, tā kā tu esi to ieplānojis. Entās reizes esmu lauzis ribas, es pat negribu skaitīt, cik daudz tas reizes ir bijuši. Ceigalam krusteniskās saites, menisks kreisajam ceigalam, plauksta salausta, lausta pirksti, galvaskaus pamatas lūzums, lausts mugurkauls, divreiz lausts kreisais atslēgskauls, kur joprojām ir plāksni iekšā, divreiz izsists no vietas labais plecs. Šogad bija viens no bailīgākajiem brīžiem manā karjerā, kad Holandes čempionāta posmā mani ierāva pie aizmugurējā rata un noplēsa kāju brutāli ādu nost. Un, jā, tādu brīdi es nebiju savā karjerā piedzīvojis. Un, ilgi sēžot rases malā, es nevēlējos skatīties uz kāju, jo es domāju, ka tur izrauc gabals ārā līdz kaulam, bet, kad nāca medicīniskā palīdzība klāt, es izlēmu paskatīties uz savu kāju. Un uz pirmo brīdi nemaz tik traki neizskatījās, un es uzkāpu atpakaļ uz moču, un mēs nobraucām sestajā vietā, un dienas kopvērtējumā mēs uzkāpām uz piedestālu. Tajā brīdī, kad tu redzi, ka priekšā lido motis to gaisā, tev jāpieņem tūkstoši daļu sekundē ir lēmums pa labi vai pa kreisi. Tu nezin, kur viņš nokritīs, viņš ir gaisā. Es pagriezu pa kreisi, viņš nokrit no priekšā. Es ieskrēju viņām, nākamais no muguras man vienkārši uzskrēju visu. Tad no tās dienas es vienmēr griežu pa labi. Tā bija tāda svagākā avārija, bet tur absolūti nebija nekas par vainu. Tas bija tīri mans lēmums. Tajā brīdī es būtu pagriezis pa labi, mēs aizbrauktu. Pilnīgi būtu cits sižets. Tas ir mans galvenais uzdevums. Ja es esmu nākamajā dienā pateicis, ka man ir divi treniņi un rītrosme, un es darīšu to un to un to, tad es to neizdarot, es tās nākamās dienas vakarā ļoti, ļoti sevi grauzīšu no iekšas, un tas man būs liels pārdzīvojums, un man liksies, ka sezonas beigās es nevarēšu ieskatīties spogulī sev acīs un pateikt, jā, Kaspar, tu izdarīji visu, ko tu varēji izdarīt. Ja es kaut ko atstāju, neizdarītu, tad es ļoti sev pārmetīšu. Un...
tad man pazudīs tā saskaņa ar sevi un tas iekšējais miers, kad es esmu nolicis sev mērķi, bet es visiem stāstu, ka es gribu, bet beigās tu līdz galam negribu. Ja nemaldos, man bija 19 vai 20 gadi. 2002. Gadu mēs beidzām 27. Vietā kopvērtējumā. Un Daniels Vilemsens ar Kristaru cīnījās par titulu. Pienāca man blakus Artis Rasmanis. Es tik bieži ar Arti nebiju runājis. Es Artim tā kā pakratīju savu sirdi par vēlmēm nākotnē, kas notika, kas nenotika. Tas ir pirmais čempionu tituls. Varbūt tās tu gribi ar Vilemsenu braukt. Un es tāds, ok. Tad es ar savu draugu Mārtiņu sēdāmies mašīnā un 18 stundas no vietas braucām uz Vāciju. Nu, mēs bijām nekādi. Kāds tur var būt? Tajā laikā tā Polija nebija tāda, kā šobrīd ir normāli ceļi. Tas bija ilgi un gari un tā, bet iekāpt, nobrauc. Kā šodien atceros, tas bija mežonīgs ātrums priekš manīm. Ja bija labais līkums, tad es vienkārši gāju pa labi, bez kontroles. Ja bija kreisais, es gāju pa kreisi. Un tas viss notika tik krietni ātrāk priekš manis, ka es vienkārši mēģināju autopilotā vienkārši iet uz to līkumu vai lecienu, kas man ir jādara. Bet tāda 100% kontrole pār blakusvāģi manī nebija. Vienojoties ar Vilemsenu, es pirmo reizi aizgāju uz Olimpisko vienību veikt savu fiziskās sagatavošanas testu. Un man iedeva sajūtu, kad pa lielam no manis nekas nevarētu sanākt. Viņš atnāca 2002. Gadā un gribēja būt Rasmanis. Rasmanim ir jābūt izturīgam. Rasmans bija kantētājs Sērģim. Un jābūt izturīgam un eksplozīvam. Un viņš neizrādīja man tās līnijas, ko mēs te iegūstam. Nedz eksplozivitāti, nedz izturība. Un kāds man prieks bija, ka Kaspars ar savu rūpīgo darbu un viņš ar savu iniciatīvu. Neviens viņam uz paplātes nenesa plānus, neviens viņam tur materiāli neatbalstīja sevišķi. Bet viņš kā darba rūķis jau 6. Gadā velo testā uzrādīt to pašu līniju, cik izturīgi muskuļi, un tāpat bija smuka sirds iestrādāt. Jo sportā ir jābūt tādai savai gribai, nevis jābūt, ka tev ir kāds verkturs, kas tev piespiež strādāt. Un viņš bija pats sev verkturs, muļķīgi tā teikt, ja? Un kas prata mobilizēt sevi savam mērķim. Stupels savā sporta veidā ir tā kā Raimonds Pauls pie klavierēm, ka viņš uzkāp, viņš visu aizmirst, viņš ir melodijā iekšā, viņš ir tajā dziesmā iekšā. Un viņam klavieris ir pirmajā vietā, un viņš noteikti aizmirst, ja viņam kaut kur muguru sāpēja vai kaut kas, ja? Viņš ir mūzikā. Un es domāju, ka Stupels arī bieži vien ar laustajiem kauliem aiziet sacensībās. Viņš aizmirst, ka viņam ir tur 5 skrūvas iekšā vai kaut kas tur ir salauzis bijis un kas. Un tas ir Raimonds Pauls motokrosā. Liela daļa cilvēku domā, ka mani ikdienas treniņi ir sevis brutāla mocīšana dienā. Tas nav brutāli, ātri un nežēlīgi. Tas ir manā skatījumā tas ir saudzīgi. Vai karstajās gonkās organisms vairāk ir
pieredzes pie siltuma, lai nav tāds šoks. Arī jāparasti nesu ritenu iekšā. Un 40 minūtes stundiņu braucu, dažreiz virs stundiņas. Lai apmānītu pārējos, lai būtu priekšā pārējiem. Neesmu dzirdējis, ka daudz tā dara. Esmu dzirdējis, ka kāds to dara pirms Dakārām karstajām vai karstajām gonkām. Nu, tā es esmu izdomājis un es mēģinu, nu, lai būtu, lai nebūtu tā kā pārējie, bet būtu labāks pārējie. Kaut ko daru savādāk. Nē, nu šeit es daru pāri sev, jā. Tas nav gluži uz veikalu pēc piena aiziet. Tā priekš manis ir tāda meditācija, kā varētu teikt. Pa lielam visa tā dzīve jau sastāv no tādām mazām uzvarām, kas beigās veido to lielo uzvaru sezonas beigās. Kā ir? Baigi viegli. Nekā tu nav tāda baigi. Varbūt tās, ja man būtu viss labi un pārticīgi un daudz pa daudz, varbūt tās es nebūtu tas, kas es esmu, un varbūt tās es nebūtu sasniedzis to, ko es esmu sasniedzis. When I see Kasper in the paddock, he was always more professional than the others. You know, now it's quite normal that everybody is cycling and doing those things after the moto or before the moto. At that time, 2011, it's only 8 years ago, but it was not so normal. He was very concentrated on the sport, and that was something that I wanted to have in my team. But I was at that moment maybe number 10 in the world, so I did not thought that I have a chance to ride with Kasper. But I did ask him the question, and we came to a solution, and we started in the year 2012 together, and then we started making steps. That was cool. Redzot mani pēc brauciena, es domāju, to var redzēt, kad es esmu dusmīgs uz sevi, uz rezultātu, graužu sevi no iekšas, un tā ir viena no trakākām lietām, kas ir, jo viens ir zaudēt, bet otrs ir ar sevi sadzīvot, ka tu esi zaudējis. Tas ir smagi. Aizejot man latvietim pie Vilemsena, un būt lielākajam pretiniekam pret Sērģi. Tie latviešu fani sadalījās. Es mēģināju uzvarēt cilvēku, kurš bija man elks un kura liels fans es biju. Taču dienā ir tās pašas 24 stundas, nedēļā 7 dienas, bet gadā 12 mēneši. Pirmajā gadā es neseņēmu neko. Mans nosacījums bija tāds, lai mani pabaro un iedod man mājvietu, kur dzīvot. Un es biju gatavs darīt visu, lai sevi pierādītu. Viennozīmīgi Danēlam uzvara bija viss. Pirmais lielais kritiens bija Markelo Holandē, pasaules čempionāta posmā, kur mēs dzināmies pakaļ Sērģim, un viņš sajūta, ka viņš var uzvarēt 4. Pasaules čempionāta posmu. Un mēs piedzīvojām, manuprāt, tas bija viens no pirmajiem lielajiem kritieniem priekš manis. Mēs beidzām to posmu, 7. Mēs piecēlāmies, paldies Dievam, nekas abiem nebija lauss, bet tas bija tas pirmais mirklis, kad es noķēru to, ka viņš ar manīm vairs nereiķinās, bet viņš ir pilns adrenalīna uzvarēt Sērģi.
Nu, ir latviešu vārds krāns, man liekas, viņš bija drīzāk krāns, nevis cūka. Kā es saku, nu, acīm redzot, lai tu būtu tur, kur tu esi, tu nevari izpatikt visiem un būt visiem labs. Turklāt viņš ir pietiekami emocionāls cilvēks. Un tajās brīžos, kad nu, tie slavenie braucieni laikās, kad viņš tur ar elkoni vai ar ķiveri dod, kas par viņam deva pretīm, ja, bet nu, es nedomāju, ka tas ir kaut kāds ļaunums, cūcisms, tas drīzāk ir tāds niknums, sportisks niknums. Tie ir divi mirkļi 2003. un 2004. Gada sezonā. Sezonas beigas, kad mēs abus gadus izcīnam pasaules čempionu titulu. Šeit jau sākās vārdu apmaiņa. Vilemsens ir neapmierināts ar Stupeļa darbību. Patiesībā, es nezinu, ja jums izdodas kādreiz Kasparam pajautāt, kā viņš jūtās šajā komandā, noteikti izdariet to. Ļoti labs sportists, Daniels Vilemsens. Taču šāda attieksme pret savu partneri, bez kura patiesībā viņš nenobrauktu nevienu apli, nezinu, vai ir pieļaujami. Un mēs esam 30 sekundes priekšā Kristaram Sērģim. Pēdējais aplis, visi zin, ka mēs būsim pasaules čempioni tūlītās. Un prasa tālākajā posmā, viņš joprojām uz manīm kaut ko uzbrēts un māca, kā man nokantēt vai izdarīt, vai ieņemt pozīciju, kādu viņš vēlās. Jāprot, nu kā braukt. Šķērsojot finiša līniju, man iekšēji bija nula prieks. Menedžers ejo cēla rokas augšā, lai es parādu līdzitējiem, ka es esmu priecīgs par savu otro titulu. Bet noteikti tā nebija. Un arī tad pēc finiša manā sejā bija rakstīts, kad morāli es esmu izvarots. Un tad es sev uzdevu to jautājumu. Tas ir tas mirklis, ka tu izcīni pasaules čempionu titulu. Teiksim, priekš manis viņš to brīdi tās emocijas nozaga. Es braucu, mans mērķis bija kļūt pasaules čempionam, bet vēl svarīgāk ir ikdienā pamosties un būt priecīgam vai laimīgam cilvēkam. Un tos gadus es noteikti tāds nebiju. Bija sasniegumi, bet iekšējais prieks man noteikti nemājoja. Un arī šie divi tituli, ko es izcīnīju, nebija mani dzīves priecīgākie mirkļi. Lai gan es sasniedzu to, ko es tik ļoti biju sapņojis izdarīt. Vienkārši Kaspars, es redzēju, ka viņš ir ne savā ādā, tur staigā nekāds, ja tā kā izmest no laivas ar to Vilemsenu, un es vienkārši viņam pajautāju, vai negribu braukt. 4 gadi, ko es nobraucu ar Kristaru Sērģi, bija mani profesionālākie gadi manā karjerā. Tu jau redzi trasē, kurš līdzbraucējs cenšās, kurš strādā, kurš vienkārši tur atrodas tajā klubā un mēģina izdarīt minimumu, kas bija tas, kas centās. Nu, un, mūsu gadījumā es domāju, ka mums diezgan labi aizgāja uzreiz kopā tā braukšana. Un, tas, ka viņš pārnāca no Vilemsena, nē, nu, braucējs jau būtībā to stilu izvēlās un cik agresīvi ir. Un līdzbraucējs var vienkārši, nu, jo viņš ir bijis pie tāda agresīva braucēja, jo man ir vieglāk, jo es atsevišķās reizēs varu braukt agresīvāk. Bet es esmu tā stilu braucējs, kas vismaz biju, kad, nu, es netrakoju, es lieku netērēju enerģiju, es maksimāli centos atrast līdzenu vietu trasē, jo nu, tā arī tāda bija man tā filozofija, kad nevienmēr vajag uzvarēt čempionātā. And there was one particular moment that made me realize this. And we see Kristaps Sērģis coming, he was in the lead with 30 seconds. He came slowly inside, no stones flying, came inside and he drive very fast. Then we come Vilemsen, outside, all the stones go over the gate.
and you know, then I think, you know, I like this, you know, I like that spectacular. He's not the winner, but he made it spectacular. So that was for me the reason to fan of Willemsen, also because he's from Holland. But I had always big respect for Christos Sergis because I know from how far he came. For those kind of people, you can only have respect. That is, in my eyes, the real champions. Man ļoti žēl, ka mēs ar Kristaru neizcīnījām nevienu titulu, jo tas man bija liels sapnis un tas man būtu liels piepildījums dzīvē, bet... Nu, viss bija. Bija budžets, bija Kaspars gatavs braukt, viss bija, bet vienkārši man nebija tā sportiska azarta. Un ja tev nav tā azarta, nu kāda jēga tur vizināties pa trasi? Nu, es vienkārši pieņēmu lēmumu, pietiek, jā, beidzam. Viss, es negribēju vairāk to. Visus pārējos 11 gadus līdz 2015. Gadam man iekšā bija liels sapnis vēlreiz uzvarēt, šķērsot finiša līniju un būt priecīgam par to, ko es izdarīju. Jā, tikai 11 gadus vēlāk man tas izdevās. Divas tādas lietas, no kā es baidos dzīvē, ir neredzēt. Otra ir kļūt paralizētam. Un no tādiem cilvēkiem, neteiksim, ka es esmu turējies pa gabalu, bet savādāk skatījies uz viņiem. Un ļoti interesanti ir tas, ka tieši pēdējos šos divi pus gadus man dzīve ir piespēlējusi draugu, kas ir tādā situācijā, Arni. 17. Gadā es atbraucu uz stelbu pie viņiem, te apstīties, kā tas viss notiek. Un tad vienkārši aizgāju nopirkt cepures un parunājām, nu, un es redzēju, ka viņš ir bišķi samocījis. Un pēc tam vēlāk vārds pa vārdam sākām to vairāk runāt, kontaktēties, nu, un arī pašam gribējās, lai varbūt ir viena latviešu ekipāža, kas aizbrauks tālāk. Es gāju, pirku tās cepures, lai viņu atbalstītu. Man jau nebija, lai tur tagad viņam iedot baigo lielu atbalstu, bet es gāju nopirkt cepures, tur izdomāju brālim, meitei, tur vēl visiem, nu, es nopirku daudz tajā, kad bija stelpētas GP. Un pirmdienas rītā jau atskanēja zvans no viņa, kad vajag tikties un ka viņš ir gatavs finansiāli mūs atbalstīt, lai mēs varētu veiksmīgi pabeigt pasaules čempionāta sezonu. Varbūt citreiz ir grūti apstāties. Varbūt tā patās arī man bija. Nu, ja tu esi iesācis, tu ej līdz galam. Nu, ko tu vari izdarīt šodien, neatliec uz rītdienu. Viņš izdara savu darbu. Iet un dara, varbūt citreiz viņam nav, viņš nevar nopirkt lidmašīnas biļeti, tur lidot no Eindhovenas pa taisnovu uz Rīgu, viņš brauc uz Lietuvu. Neviens jau to neredz. Bet viņš dara tā, lai kaut cik tos visus līdzekļus taupīt, nevis izmētāt. Es domāju, kad es lieku savu dzīvību uz spēles katru nedēļas nogalu, jo gadīties var visu kaut kas, bet staigājot pa to naža asmeni, braukt ātri vai braukt lēnu, lai vienkārši piedalītos, tev vienmēr jābūt ātrākajam. Un to līniju ir diezgan grūti nobalansēt. Viens no grūtākajiem posmiem noteikti bija 2018. Gada stelpes GP, kur bija brutāls karstums. Tā bija, manuprāt, tā bija elle. Tas nebija motokrass, tā bija elle, kurai ne tikai es, visi izgāja cauri, kas stājās pie starta līnijas. Man vienmēr tas izaicinājums ir bijis tāds, kad es mēģinu uztrenēties tā, lai es aizbraucot uz nedēļas nogali, lai man nav
tas ir grūti, bet lai tās man nav brutālas mocības, lai es esmu gatavs tām mocībām, tās uztver tā kā mocības, bet uztver tās kā sacensības. Lai es varu sacensties, lai es esmu fiziski labā formā, lai es varu ar gaišu galvu domāt. Un, jo galu galā katru nedēļas nogali vai katru reizi, kāpjot uz moča, mēs pakļaujam sevi riskam, traumām, varbūt tās pat kaut kam letālam. Ja tu esi negatavs un tu negatavs kāp uz moča, tas ir bīstami. Tas ir bīstami, ir sevišķi, ja tu gribi braukt ātri. Es esmu mēģinājis sevi analizēt, un es domāju, ka tās ir varbūt tās kaut kādas bailes, adrenalīns, tie pārdzīvojumi, paldies. Kam tu izeji cauri tajā brauciena laikā. Sevija. Paldies. Un novelkot ķiveri, es nespēju viņas tā kā ar nazi nogriezt nost. Paldies. Bija grūti, jā. Un pāriet tajā ikdienā. Brālīt, Ella, tu redzēji, kā mēs apzinām viņu? Es redzēju, tu gan iz ārā esi. Nu jā, ārprāts. Kā es tu nokrējies? Es tā točkā. Nezinu, kā tu tur notikāji. Mierīgs, jā? Grūti, jā. 178 vidēji. Vidēji? 178 maksimums. Visiem, kas man ticēja, un sekoja līdzi manā grūtajā karjerā. Šis panākums nav tikai mans, bet tas ir arī visas Latvijas. Pasaules čempionu status, tas ir augstākais status, ko manā sporta veidā to var iegūt. Un gada balvu sportā ir augstākais apbalvojums no manas valsts man par manu izdarīto. Un mēs runājam par moto sportu sākumā. Un jā, joprojām es neesmu bijis gana labs, acīm redzot. Vai vienlīdzīgs pret citiem, un tā balva līdz manīm nav nonākusi. Es pieļauju, ka ar 10 pasaules čempionāta medaļām es varētu būt, ka es vienreiz biju pelnījis viņu. Balvas jau tu neprasi, tev viņas iedod. Tā kā trīs zvaigžņu ordeni arī tev piešķir. Apbalvojumu tev piešķir, ja tevi novērtē. Paldies! Paldies! Hey, when we passed him, I was on my knees, eh? Yeah? Yeah, we touched him and I was just hanging on my arms. I don't know how I hold on, buddy. On the boobs there, eh? And then I made a mistake in that left corner. That was my fault. Kind of like relaxed a little bit. But there we passed. Oh my gosh. And you are just open the throttle because you think it's a chance. Eh? But we had a contact and first we ride so close to him and we touch him a little bit in the corner. Oh, Jesus, man. Daudzi joprojām saka, ka es esmu nodevējis, ka es braucu ar ārzemnieku, bet mana atbilde ir tāda, ka, ja es gribu cīnīties par pasaules čempionu titulu, tad pēdējos gadus man ir tikai un vienīgi bijis jābrauc ar ārzemnieku, jo šobrīd Latvijā nav braucējs, kas gribētu braukt pilnu pasaules čempionāta sezonu.
man teiksim, nepietrūks tas sacensību pedoks. No tā, man patīk sacensības, man patīk startēt, bet visa tā kempinga dzīve varbūt tās no tās es mazliet noguris pa šiem gadiem. Es arī neesu tas sportists, kas atbrauc uz sacensību vietu un staigā no kemperu uz kemperu vai no vienas vietas uz otru vietu un ar visiem runājās. Es esmu diezgan nofokusējies uz to darbu, kas man tajā nedēļas nogalē jāizdara. Es ierodos, es apkārt nestaigāju. Es zinu, ka tie blakusvāji cilvēki, kas man ir apkārt šobrīd pedokā, ka tie man ir šobrīd, kamēr es startēju. Un es zinu, ka beidzot savu karjeru, es esmu pārliecināts, ka ap mani būs citi, pavisam citi cilvēki. Un tur manā vietā pedokā būs citi čempioni, citi labākie un citi Kaspari, tikai ar savādāku vārdu. Čalis no laukiem ar lieliem sapņiem, ar plašu skatījumu. Spītīgs, neatlaidīgs, stūrgalvīgs droši vien. No otras puses vienkārši Džeks, kas dara to, kas viņam sanāk. Un parastajā dzīvē jau es esmu vienkārši tāds pats cilvēks, kā visi pārējie. Vairāk jau vai mazāk tā ir cilvēks, kura misija ir otram cilvēkam ļaut pēc iespējas ātrāk braukt ar moci uz priekšu. Tas ir kantētājs. Nu, es ļauju un palīdzu viņam pēc iespējas drošāk un ātrāk braukt ar moci uz priekšu. Tā ir tā mana galvenā misija vai lieta. Un tad es apmierinu kaut kādu savu ego, kad es līdzi viņam arī piepildu to savus mērķus. Zin, ko es domāju? Kāpēc man tik ļoti sāp atkal viss? Kāpēc? Zin, kā tu nevari izbaudīt vairāk, ka tev sāp baigi. Bet nu varbūt ielaidīsim burgus. Špricīti paliks labāk. Vienmēr ir cerība. Aiziesim, iešpricēsim tūlītās pēc 10 minūtēm. Varbūt būs faināk. Varbūt zilonīši redzēs trases malā. Es nevarētu sēdēt mājās. Skaits, ka var. Ja es trīs jūs esmu izcīnījis, tad es ceturt arī var. Java. He's standing up, he's coming back after injuries, and that makes somebody a champion in my eyes. So the way that he is acting and doing, that makes him a champion. And if you don't have that skills to do that, and if you don't have the will to come back after those injuries and say, okay, I need 6 weeks or I need 8 weeks, you will be never the champion. Motocross. Mani pievīles ir katru gadu, kad es neizcīnu titulu. Varbūt tās tie nebija pirmie divi gadi, kad es startēju ar Modrišteli, jo tad mērķis nebija pasaules čempiona tituls. Bet vēlāk es izcīnīju titulu ar Vilemsenu 2003. un 2004. gadā. Un līdz 15. gadam man bija 11 gadu ceļš. Līdz trešajam manam titulam, tā kā, jā, no cilvēkiem tu katru reizi dzirdi, jā, nu nākamgad, nākamreiz, bet tu pavadi, gads ir tomēr gads, tas tie 12 mēneši, un tu vairāk vai mazāk
pakārto katru savu ikdienu, katru savu stundu tieši tam galvenajam mērķim. Un vai tā ir pievilšana vai neizdošanās, bet jā, katru reizi tev atkal jāsaņemās un jāiet tālāk. Neviens saldējums tā negaršo, nekas tā negaršo kā šitais. Congrats, guys! Ir forši apzināties kaut uz mirkli, ka kaut kamī tu esi labākais uz pasaules, uz zemes, ka kaut ko tu vari izdarīt viss labāk, ka tev ir sanācis izdarīt kaut ko vislabāk. Tā ir droši vien kā savu veidu narkotika, kuru tu esi vienreiz pamēģinājis un tev to gribas atkārtot atkal un atkal. Tu tā kā noņem no sevis lielu spiedienu nost, jo tu esi visu tos gadus un to sezonu katru dienu pakārtojis vairāk vai mazāk tieši tam, lai tu sasniegtu to. Un tad, kad tu to iegūsti, milzīgs gandarījums, milzīga uzvara. Jā, tas ir status, es domāju, no kura liela daļa cilvēki neatteiktos. Ja. Nu, čau, tēt. Nu, apsveicu. Paldies. Nu, tev forša dāvana fātera dienā. Jā. Jā. Nu, lai daudzācīs jums ir un... Jā. Baigajā muguru cīnījos, sāpēja muguru ļoti. Es domāju, ka latviešiem, nu latviešu tautai un pierādīt un būt paraugam kaut kādā ziņā, kad cīnoties, darot un nepadodoties, kad lielas kalnas mēs latvieši varam gāst. Varbūt tagad. Varbūt šitais ir viss. Varbūt nav. Es nezinu. Man nav atbildes vēl. Es nemāku atbildēt, jo es neesmu dzīvojis savādāk. Es vairāk kā pusi mūža es nodarbojos šito. Katru nedēļu es nogalu te cīnoties un svīstot, laužot kaulus un ķerot akmeņus savā ķermeņa. Es nezinu, vai es māku savādāk. Es nezinu. Redzēsim. Es ceru, ka es māku. Un mēģināsim pierādīt vēlreiz. Tā ka viss turpinās.